Re, viss ēters ir te! Markus Rīva un Samanta Tīne, abi latvijāni un ne tikai plaši pazīstami dziedātāji, bet kas notiek tad, ja viņus abus saliek kopā duetā? Atbilde pavisam vienkārši, protams, top kompozīcija, bet interesanti, ka ar nosaukumu man nesanāk. Un tomēr, kā tad viņiem sanāk vai nesanāk? To jautās viņiem pašiem šorīt. Labrīt! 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 Labrīt. Nu tad, mums prieks, ka jums sanāca tik līdz mums, tādā rītā grumā. Bija pagrūti, bet novērtējam. Es domāju, mēs būtu braukuši kopā, mums nesanāk. Jā, īstumā, tāpēc nelikt mūs kopā. Pagaidām, nu tā. Nu, jā. Jā, nu ierasti jūs redzējat tomēr, nu, kā konkurences uz skatuves, kā dalībnieks, kā dažādos konkursos, nu, piemēram, Supernovā, bet kā tad jums sanāca šajā duetā kopā nostāties? Ideja radās man, kad es pavasarī sāku rakstīt daudz dziesmas, jo bija jāsēž mājās un bija daudz laika sacerēt jaunas melodijas. Šo dziesmu sacerēju uzreiz jau kā duetu, un līdz ar to man radās ideja, ka tam vajadzētu būt duetam ar Samantu, jo man liekas, šita kombinācija tiešām ir tāda, varbūt cilvēkiem pārsteigums, jo daudz tiešām domā, ka mēs esam konkurenti vai mēs viens otru tā kā neieredzam, vai ka mūsu starpā ir kaut kas tāds, ka tāds sācensības gars. Bet īstumā tā nav, man tā liekas. Samanta, tu uzreiz piekriti šim piedāvājumam? Es arī gribēju papildināt to, ka es vispār ne Markusu, ne vienu no savu skatuves kolēģi neuzskatu par konkurentu. Mēs esam kolēģi, mēs šeit visi esam, kā saka, tik blakus viens otram ikdienā lielos koncertos. Nu, kāda tur konkurence? Nu, ir konkurss ar uzvarētāju, tā kā tu teiki, uzvarētāju noteikšanu, tad ir tā kaut kāda sācensība, bet ne savā starpā, tas ir kaut kāda izpildījuma ziņā vai dziesmas ziņā. Markus man uzrakstīja, un es domāju, nu, kāpēc nē? Kāpēc nē? Jo mums kaut kad bija saruna par to, ka mēs varētu kādreiz. Mēs runājām, mēs tieši šī gada sākumā muzikālās bankas finālā pajokojām par to, ka, nu, ja pagājuši gadu bija duets ar Dināru, tad, nu, Samants, nu, tad šogad duets ar tevi, un bija arī laipā izsludināt stipendiju konkursu, kurā mēs tikām arī pie stipendijas un ierakstījām šo dziesmu, kurā jau nākamdēļ starp citu iznāks arī liels mūzikas videoklips. Nu, ko, bet šobrīd mums ir lirika video pieejams un mazliet arī paklausīsimies. Malējas, ka jums ļoti labi sanāk pamodināt, pilnīgi noteikti, enerģiski, dinamiski. Paldies, jā, gribējās, lai šis te duets ir tāds enerģisks. Tāpat laikā, protams, tas ir par romantisku tādu vēstījumu, bet, lai tas iekurina, lai varbūt 2021. Gadā lielos koncertos visiem kopā dziedāt un izbaudīt šo te mūziku. Jā, Markus, noviem bija gaidāms tavs jaunais studijas albums. Nu, tā vismaz līdz pieņemā informācija, tu tā vēl domīgi skaties, bet kāda tā stilistika gaidām? Stilistiski šis te albums, viņš ir viss ieturēts tādā mazliet melanholiskā un tādā retro noskaņā, jo pats es uzaugu 90. Gados, līdz ar to man šī mūzika ir tu, un varbūt mūsdienu jaunieši nelīdz galam saprot šo te mūziku, bet man vienaudži un arī uz augšu cilvēki šo te mūziku saprot un gribas arī viņiem ieslīgt tādā mazliet melanholiskā. Jo man liekas, arī visa mūzika, moda, kīnā, viss iet uz riņķi un ir tāds apļu veida māksliniecisks kaut kāds veidojums. Šī dziesma tāds vienreizīgs projekts vai varbūt jums jau ir domas, varbūt jau ir tās, jau tik labi ir sanācis, ka gribas vēl kaut ko? Nu, nezinu, vai mums sanāks, bet pagaidām mums nesanāk ar šo dziesmu, bet tad jau skatīsimies, kā mums ies tālāk. Cerams, ka aizies tautās un arī nākamdēļ ar esošo videoklipu. Jā, no malas šķiet, ja smaidīgi, pozitīvi cilvēki, kur jūs smaidzēs to enerģiju? Rudenī, kā saka, rudenī man jābūt mājās, un tad arī mājās ir daudz lietas. Es domāju, šis laiks mums trakais visiem, nesaprotamais laiks, un neviens nezin, kad viņš īsti beigsies.
ka es saku, nu, miļie, nu, ja mēs nevaram mainīt situāciju, ir jāmaina bišķiņ attieksmi par šo situāciju un ir jāapskatās no otras puses, ko iespējams mēs varam izdarīt, ka mums līdz šim nebija tik daudz laika, tā ka, nu, ja mums ir iespējas vairāk būt mājās, tad esam mājās, novērtējam to un esam par to pateicīgi. Un es tieši tā daru un es smaidu arī šobrīd septiņas no rīta. Tieši Markus. Tā, es cepu puciņas un tur smaļos iedusmu. Ļoti skaisti. Nu, tiešām jauki. Un, nu, ko mēs varam novēlēt? Lai sanāk? Lai sanāk. Lai sanāk arī turpmāk. Paldies, ka šorīt bija. Paldies liels. Paldies. Dziedātājs Markus Rīva un dziedātāja Samanta Tīna šajā rītā pie mums prezentēja savu jauno duetu. Savu jauno veikumu dziesmu man nesanāka.